Ir pagājuši jau nedaudz vairāk kā 30 gadi kopš Padomju Savienības sabrukuma. Ir kas par to priecājas, bet ir arī tādi, kas to uzskata par vienu no lielākajām pagājušā gadsimta katastrofām. Lai kā nu būtu, šī notikuma sekas izjūtam vēl šodien. Liekas, ir pagājis jau gana ilgs laiks, tomēr strīdi par to, kādēļ tieši šis lielais projekts sabruka, turpinās joprojām. Vienu iemeslu redz padomju režīmu veiktajās represijās, citi tā ekonomiskajā modelī, bet pretējā pusē visbiežāk vaino nodevību no iekšienes vai pat no kādiem ārējiem spēkiem. Ko pēc šiem 30 gadiem varam teikt par šīm versijām? Šeit apskatīšu populārākās no tām, iekļaujot gan PSRS atbalstītāju, gan pretinieku viedokļus. Izmantotie avoti būs norādīti pie video apraksta. Padomju Savienības ekonomika varētu būt viens no pretrunīgākajiem tās aspektiem. No vienas puses ražošanas apjomi atsevišķās nozarēs, kā piemēram militārajās un lauksaimniecības tehnoloģijās, bija viena no lielākajiem pasaulē, brīžiem pat lielākie. Taču tajā pašā laikā bija arī bieži preču iztrūkumi. Pat lauksaimniecības sektors, kuram tika atvēlēts liels darbinieku skaits un budžeta apjoms, nevienmēr spēja apgādāt visu savienību ar nepieciešamo pārtiku, jo, piemēram, graudus nereti nācās importēt. Jāpiemina gan, ka parasti tas notika savienības beigu posmā, un tie lielākoties bija lobarības graudi, kurus nācās importēt. Ar ārējo eksportu bija tā, ka vismaz pusi, bet biežāk pat vairāk, no kopējā apjoma veidoja dažādi derīgie izrakteņi, visvairāk nafta un gāze. Tādēļ gadījumos, kad dabas resursu cenas kritās, tas bija ievērojami jūtams padomju ekonomikā, jo ienākumi budžetā manāmi kritās. Viens no šādiem naftas cenu kritumiem notika 80. gados. Papildus tam Padomju Savienībā tieši šajā laikā risinājās vēl divi notikumi, kas atstāja smagu iespēju gan uz ekonomisko stāvokli, gan uz Savienības tēlu kopumā. Tie bija Afganistānas karš, kurš turpinājās visus 80. gadus, un Černobiļas katastrofa, kura notika 1986. gadā. Šie notikumi katrs par sevi atsevišķi nebūtu tik liels trieciens, bet ja ņem vērā, ka tie visi risinājās vienlaicīgi, kopējais iespējas bija ievērojams. Tomēr uzskata, ka problēmas Padomju Savienībā sākās jau agrāk. Lielā apjoma ekonomiskā izaugsme sāka beigties jau 70. gados. Daļa socialistiskās ekonomikas pētnieku uzskata, ka tā galvenais iemesls ir tas, ka sākotnējā Padomju Savienības izaugsme bija balstīta uz ātru industrializāciju un procesu, kurā Padomju Savienība pārgāja no lauksaimniecības balstītas ekonomikas uz rūpniecības ekonomiku. Ap 70. gadiem šī pāreja uz rūpniecības ekonomiku bija lielākoties pabeigta, kas pārtrauc iepriekš tik straujo izaugsmi. Bet kā tad bija ar ekonomiku un cilvēku dzīves līmeni kopumā? Ir vairāki faktori, kas padara šī jautājuma atbildi grūtu. Kopējie ekonomiskie rādītāji Padomju Savienībā nevienmēr bija tik atklāti pieejami, un nevar visu rēķināt tikai no iedzīvotāju ienākumiem vai pirkšanas spējām, jo daudz pakalpojumu Padomju Savienībā bija par velti. Skatoties dažādus mēģinājumus to izdarīt, nonākam pie atšķirīgiem slēdzieniem. Ja salīdzinām ar augstā kara galveno pretinieku ASV, tad Padomju Savienībā iekšzemes koproduktu uz vienu cilvēku pesimistiskākajos variantos norāda kā 25% no tā, kas bija novērojams ASV, bet optimistiskākajos variantos kā 75% salīdzinājumā ar ASV. Šie cipari ir ļoti atšķirīgi. Patiesība visdrīzāk ir kaut kur pa vidu šiem skaitļiem. Līdzīgi bija ar zinātnes sektoru. Ja vēl 60. gadu sākumā Padomju Savienība atsevišķās nozarēs, piemēram kosmosa izpētē, bija vadošā valsts pasaulē, vēlāk tā pamazām sāka atpalikt. Šķiet vislabāk tas atspoguļojas datoru nozarē, kas vēlāk balstīja visas lielākās ekonomikas nozares. Padomju Savienība izstrādāja datorus, taču jau samērā ātri to skaitļošanas spēja sāka ievērojami atpalikt no konkurējošo valstu datoriem. Sākotnēji darbs pie lielas skaitļošanas jaudas datoru izstrādes PSRS iesākās daudzsološi. 1951. gadā padomju dators BESM-1 bija vismaz tikpat labs kā ASV izstrādātie datori, un iespējams pat ātrāks. Līdz pat 1955. gadam tas bija jaudīgākais dators Eiropā, taču vēlāk šī tipa datoru izstrāde zaudēja atbalstu padomju valdībā, un tā sāka atbalstīt cita tipa datoru izstrādi, kam nebija tik liels skaitļošanas jaudas. Pie tam šie datori tika ražot daudz mazākā skaitā,
nekā tas tika darīts ASV. Ja Padomju Savienībā datoru skaitļošanas spēks tika izmantots galvenokārt militārajā industrijā, rietumos to aizvien vairāk izmantoja civilajā rūpniecībā. Padomju valdība neradīja pietiekami lielu pieprasījumu pēc datoriem, nesaskatot tajos visu potenciālu. Tā vairāk koncentrējās uz vecajām ražošanas metodēm, kurā datoru palīdzība nebija nepieciešama. Laikā, kad datoru procesori pārgāja no vakuma tūbām uz pusvadītājiem un vēlāk jau uz trešās paudzes datoriem, padomju industrija vairs nespēja turēt tiem līdzi, jeb nevis nespēja, bet tai netika doti tādi resursi un rīkojumi, lai to paveiktu. Tā rezultātā jau 1965. gadā padomju datoru industrija sāka kopēt rietumu modeļus. Ja tajā laikā tas vēl izdevās, tad turpmākos rietumu datoru modeļus palika aizvien grūtāk nokopēt. Kā rezultātā padomju 1974. gadā izlaistie datori kopēja rietumu tehnoloģiju, kas bija izveidota pirms 10 gadiem. Norādi uz video, kas plašāk apskata padomju datoru industrijas attīstību, atstāšu video aprakstā. Pēc Otrā pasaules kara, sākoties augstajam karam, ievērojami samazinājās rietumu tehnoloģiju un investīciju atbalsts Padomju Savienībai. Lai gan mūsdienās par to īpaši nerunā, Padomju Savienības iesākumā rietumu valstis, īpaši ASV, bet daļai arī Vācija, deva palīdzību padomju rūpniecības attīstībai. Tai netika liekta pieeja pie jaunākajām tehnoloģijām, kā tas notika vēlākos laikos. Kopumā Padomju Savienība izrādīja labus rezultātus augstajā karā, kamēr runa bija par bruņošanās sacīksti. Bija militārās nozares, kā kodolieroči, tanki un artilērija, kurās Savienībai bija dominējošā vieta pasaulē. Bruņošanās paņēma ievērojumu daļu padomju finansiālo līdzekļu un darba spēka. Laika posmā no 1950. līdz 90. gadam militārie tēriņi svārstījās no 10 līdz 20% no PSRS koprodukta, kas radīja līdzekļu iztrūkumu citās nozarēs. Ļoti iespējams, ka samazinot šos tēriņus, Savienība būtu varējusi padarīt savu ekonomiku spēcīgāku. Salīdzinājumam, lielākais padomju augstā kara pretinieks ASV šajā laika posmā, ja vien neskaita 50. gadu sākumu, kad risinājās Korejas karš, militārā budžeta tēriņos nekad nesniedz 10% no koprodukta. Ja bruņošanās ziņā PSRS turējās labi, to nevar teikt par citu augstā kara daļu – kultūras karu. Protams, Savienības robežās netrūka daudz labu kultūras darbinieku, taču tie ar retiem izņēmumiem bija plaši pazīstami tikai socialistisko valstu blokā. Bija novērojams pat tas, ka komunistiskās partijas vadība speciāli lika ierobežojumus saviem māksliniekiem izpausties rietumu valstīs. Tagad ir vēsturnieki, kas to uzskata par vienu no lielākajām PSRS valdības kļūdām. Tā nu ir sanācis, ka pasaules līmenī runāja par padomju un tās mantinieces Krievijas populāro kultūru, pārsvarā dominēja pirmsrevolūcijas darbinieki, kā piemēram rakstnieki Dostojevskis un Tolstojs vai komponists Čaikovskis un dzejnieks Puškins. Daudzie padomju kultūras darbinieki vai nu nelikās tik interesanti plašākajai pasaulē, vai vienkārši neguva gana daudz iespējas tur parādīt sevi. Turpretim rietumu pasaulē, īpaši ASV, tieši augstā kara laikā nostiprināja savu vadošo lomu pasaules populārajā kultūrā. Tās darbi, pat ja daļai bija aizliegti Padomju Savienībā, tur vienalga atrada savu vietu un bija gana populāri. Varbūt pirmajā brīdī liekas mazsvarīgi, kādu mūziku, grāmatas, filmas un citas mākslas formas cilvēki pasaulē patērēja. Tomēr tam bija liela nozīme tajā, kādu tēlu un uzskats par sāncenšu pusēm tie radīja sabiedrības masu apziņā. Šī nu bija tā nozare, kurā Padomju Savienība neapšaubāmi zaudēja. Daudzi Padomju Savienības atbalstītāji sistēmas krišanā vaino Gorbačovu un viņa iesāktās reformas. Tiek norādīts, ka cilvēki, kuri veica šīs reformas, vai nebija pietiekami kvalificēti to veikšanai, vai pat atklāti centās sabotēt tās un padomju sistēmu kopumā. Piemēram, perestroikas laikā tika uzsāktas 2 akcijas, kas radīja robus Padomju Savienības budžetā. Pirmais bija sausā likuma ieviešana, kas samazināja ienākumus no akcijas nodokļa, un otrs bija kooperatīvu likums, kas atļāva maza apjoma privātu uzņēmēju darbību. Pretēji cerētājiem tas izraisīja lielu atbalstu ēnu ekonomikai, jeb ļāva vairāk cilvēkiem nodarbēties ar savu biznesa slepeni, nemaksājot visus nodokļus. Abi šie likumi palielināja arī noziedzības sektoru, kas notiek, kad ir liela ēnu ekonomika. Par oficiālo Padomju Savienības beigu datumu uzskata 1991. gada 8. decembri, kad 3 PSRS dibinātāja valstis parakstīja Belovežas līgumu par Padomju Savienības izbeigšanu un tā vietā dibinot neatkarīgo valsts sadraudzības organizāciju.
kura jau pildīja pavisam savādāku lomu nekā iepriekšējā savienība. Jāpiezīmē, ka līdz tam jau 6 bijušās PSRS republikas bija paziņojušas par savu izstāšanos pēc oficiāla referenduma organizēšanas. Tās bija 3 Baltijas valstis – Gruzija, Armēnija un Turkmenistāna. Ap šo laiku līdzīgas vēlēšanas notika arī Ukrainā. Visās vēlēšanās ar pārliecinošu vairākumu nobalsoja par šo individuālo valstu neatkarības atjaunošanu. Gandrīz visur, izņemot Latviju un Igauniju, par balsotāju skaits pārsniedz 90%. Latvijā par balsoja aptuveni 75%, bet Igaunijā 78%. Tajā laikā Ukrainā gandrīz visi tās reģioni pārliecinoši nobalsoja par neatkarīgas Ukrainas pasludināšanu. Pat Donbasas un Luganskas reģionos par balsotāju skaits pārsniedz 80%, un vienīgi Krimas reģionā tas bija tikai nedaudz virs 50%, jeb 54%. Lai gan Krievijas un Baltkrievijas PSR nebija notikušas līdzīgas vispārējās vēlēšanas par izstāšanos no PSRS, tajās abās jau pirms Belovežas līguma bija pieņemts deklarācijas par valsts suverenitāti, kas būtībā nozīmēja, ka pašā republikā pieņemtajiem likumiem bija lielāks spēks nekā vispārējiem PSRS likumiem. Jāpiebilst gan, ka tajā pašā laikā, kad notika šie referendumi Baltijas valstīs ap 1991. gada martu, arī PSRS kopumā tika izsludināts referendums par Padomju Savienības nākotnes jautājumu. Tas gan bija visai īpatnēji noformēts, un biļetena jautājums skanēja, vai jūs uzskatāt par nepieciešamu Padomju Socialistisko Republiku Savienības kā līdztiesīgu suverēnu republiku atjauninātās federācijas saglabāšanu, kurā pilnā mērā būtu garantēts ikvienas nacionalitātes cilvēku tiesības un brīvības. Tātad šeit bija runa par PSRS saglabāšanu jaunas federācijas formā. Kopumā šajā referendumā par nobalsoja 76% vēlētāju. Tātad tas norāda, ka vairumam cilvēku tomēr bija vēlme turpināt padomju projektu jaunā formā. Jāpiezīmē gan, ka 6 republikas – Latvija, Lietuva, Igaunija, Armēnija, Gruzija un Moldova – boikotēja šīs vēlēšanas, tā kā tajās nebija pilnībā pārstāvēts visa PSRS viedoklis. Vēl jāpiezīmē, ka atkarībā no republikas, kurā tika veikts referendums, šim jautājumam tika pievienots vēl papildus jautājums. Kirgīzijā, Ukrainā un Uzbekistānā šis jautājums bija, vai viņi vēlētos šajā atjaunotajā federācijā pastāvēt kā neatkarīga republika. Visos 3 gadījumos tas tika atbalstīts. Krievijas PSR šis jautājums bija, vai vēlētāji vēlas izveidot Krievijas PSR prezidenta amatu, kuru ievēlētu republikas pilsoņi. Arī šis priekšlikums tika atbalstīts. Tātad varam secināt, ka vēl 91. gadā bija gan daudz cilvēku, kuri atbalstīja jaunu PSRS federācijas projektu, tomēr tādu, kurā cilvēkiem būtu lielāka pašnoteikšanās. Pēc šī notikuma augustā notika pučs Krievijas PSR, kas būtu raksturojams kā pēdējais mēģinājums veco sistēmu atbalstošajai elitei vēl saglabāt veco kārtību. Tomēr šis pučs nebija sekmīgs, un varētu teikt, ka tas bija pēdējais piliens, kas vēlāk noveda pie Belovežas līguma parakstīšanas. Vienmēr paliek versija par sazvērstību, kurā naidīgi ārvalsts spēki ar saviem aģentiem un savarvētajiem vadītājiem Padomju Savienībā speciāli iznīcināja to. Bet tas liek jautāt, cik nopietna vispār ir sistēma, kurā daži nodevēji var ierosināt tās sabrukumu un nepastāv nekāds papildus varas orgāns, kas varētu pārtraukt šādu procesu. Manuprāt, izskaidrojums meklējams citur. Nedrīkstētu izraut lietas no kopējā pasaules konteksta. 20. gadsimtam bija raksturīgs vairāku impēriju sabrukums. Viss sākās ar Pirmo pasaules karu, pēc kura sabruka Austro-Ungārijas, Vācijas un Osmaņu impērijas. Līdz ar tām it kā sabruka arī Krievijas impērija, taču tā jau pavisam drīz atzima PSRS veidolā un savā apmērā gandrīz pilnībā iekļāva visas bijušās Krievijas impērijas robežas, kas ļauj to uzskatīt par Krievijas impērijas turpinātāju. Pēc Otrā pasaules kara pakāpeniski pienāca kārta arī Francijas un Britu impērijām. Krievijas impērijas mantiniece Padomju Savienība noturējās visilgāk, taču arī nespēja sagaidīt 20. gadsimta beigas. Vērts atcerēties, ka PSRS, tāpat kā citas šeit pieminētās impērijas, bija daudznacionāla un dominējošā etniskā grupa Krievi, kopumā veidoja tikai nedaudz pāri 50% no visiem tās iedzīvotājiem. Lai gan etniskās nesaskaņas savienībā ilgu laiku nebija atklāti redzamas, 80. gados bija novērojami konflikti gan Armēnijā, Azerbaidžānā, Gruzijā un Uzbekistānā, vēlāk arī miermīlīgā pretošanās Baltijas valstīs. Arī Varšavas pakta valstīs Čehijā, Ungārijā, Austrumvācijā un Polijā notika nemieri. Tāds nu bija šis 20. gadsimts. Tajā bija novērojama daudz impēriju krišana un jaunu valstu rašanās. Padomju Savienība nebija izņēmums,
un iekļāvās šajā kopējā gadsimta tendencē. Vai tajā bija vainīgi arī kādi ārējie spēki, ne tikai iekšējās nesaskaņas? Iespējams. Arī pati Padomju Savienība aktīvi iesaisties pretošanās kustību atbalstīšanā bijušajās Rietumvalstu impēriju teritorijās. Galu galā bija tikai likumsakarīgi, ka līdzīgi procesi sāks notikt arī pašā Padomju impērijā. Secinājumi. Līdzīgi kā jautājumā par Romas impērijas sabrukuma iemesliem, arī jautājums par PSRS sabrukuma iemesliem ir sarežģīts, un tādu vienīgo īstenu iemeslu nevar norādīt. Savā pastāvēšanas laikā PSRS bija sasniedzis augstu izaugsmes līmeni gan rūpniecībā, gan arī zinātnē. Īpaši tas bija redzams pirmajās Savienības pastāvēšanas 10 gadēs. Taču otrajā Savienības pastāvēšanas laika pusē šie rādītāji sāka pasliktināties. Pat ja bija atsevišķas nozares, kas joprojām turējās augstākajā līmenī pasaulē, bija arī nozīmīgi izņēmumi. Vislabāk to raksturo nespēja turēties līdz jaunajā datortehnikas sektorā, kas 20. gadsimta beigu posmā uztaisīja īstu revolūciju, jeb digitālo revolūciju, uz kuras tik daudz kas mūsdienās tiek balstīts. Tā kā pat ja padomju ekonomika bija ar savām stiprajām pusēm, tajā jau bija izveidojušās savas plaisas, kurām saknes meklējamas jau pirms Gorbačova laikos. Pagājušā gadsimta 80. gadi izrādījās īpaši grūti Padomju Savienībai, jo šajā laikā tika pieredzētas vairākas problēmas vienlaicīgi. Naftas cenu kritums, Afganistānas karš un Černobiļas katastrofa. Papildus tam bija novērojams zaudējums kultūrkarā. Varu PSRS sāka pārņemt cita politiķu paudze, kura pat ja vēlējās ieviest jaunas reformas, bieži vien nebija pietiekami sagatavota, lai to izdarītu. Der atzīmēt, ka šī valstsvīru paudze jau pilnībā bija izaugusi un audzināta padomju sistēmā, ko nevar teikt par to paudzi, kas darbojās Savienības pastāvēšanas pirmajā posmā. Te atkal un atkal paceļas jautājums par iespējamo nodevību. Vai varētu būt, ka daļa no šīs jaunās padomju pārvaldes bija PSRS augstā kara pretinieku savarvēti vai vismaz apmuļķoti no to puses? Ja paskatāmies uz rietumu, īpaši ASV eldes izteicieniem un darbībām, varam novērot, ka tos, protams, nesajūsmināja padomju valsts un režīms, un kā sānceņši tie noteikti nevēlējās, lai PSRS sasniedz vai pārspēja rietumus. Taču nav arī pazīmju, ka 80. gadu beigās viņi aktīvi būtu vēlējušies un strādājuši pie PSRS pilnīgas sagraušanas. Galvenais iemesls tam bija lielais PSRS kodolu ieroču arsenāls. Rietumu līderi drīzāk vēlējās vāju un nekonkurētspējīgu PSRS, nevis sadalītu, bet vienā gabalā, lai būtu šis viens kopējais centrs, ar kuru uzturēt sarunas un drošību no kodolkara draudiem. Daudzas atsevišķās republikas ar atsevišķām un iespējams naidīgām valdībām būtu bijusi īsta katastrofa Eiropā un arī pasaulē. Kā vēl viens pierādījums tam, ka rietumi netīkoja Savienības sabrukumu, bija fakts, ka tie bija gatavi sniegt aizdevumus PSRS valdībai, kurus tā sāka saņemt aizvien vairāk kopš ekonomiskajām problēmām 80. gadu sākumā. Varbūt vaina bija tajā, ka, lai gan Padomju Savienībā pastāvēja milzīga rūpniecība un arī kultūras darbinieki strādāja augstā līmenī, netika veikti pietiekami pūliņi, lai to eksportētu uz āru. Šādi pūliņi reizēm pat tika atklāti ierobežoti. Šī nesagatavotība konkurēt pasaules tirgū arī bija viens no iemesliem, kādēļ pēcpadomju republikām bija tik grūti saglabāt savu rūpniecību brīvā tirgus apstākļos. Bet vai varēja savādāk? Ja paskatās uz Ķīnas piemēru, tad atbilde ir jā. Tieši laikā, kad PSRS piedzīvēja lielāko stagnāciju, Ķīna sāka savas ekonomiskās reformas, kā rezultātā tā atvērās pasaulē un sāka eksportēt savu produkciju. Tajā laikā Ķīnas ekonomika vēl bija ievērojami mazāka nekā PSRS ekonomika. Taču mēs labi zinām, kas ar to notika turpmākajās 10 gadēs. Šobrīd, pēc atsevišķiem rādītājiem, tā jau ir lielākā ekonomika pasaulē. Tomēr PSRS tā arī nesāka darboties pēc līdzīga principa, un nevaram paredzēt, vai tas būtu izdevies. Kā mēdz teikt, impērijas sagrūst no iekšienes. Nav viena konkrēta iemesla, kādēļ tas notiek. Iemesls ir visu šeit apskatīto versiju kopums. Iespējams bija arī vēl kādi papildus faktori, bet fakts ir tas, ka šī nebija ne pirmā, ne pēdējā impērija, kam lemts sabrukt. Es ieteiktu neidealizēt, ne demonizēt Padomju Savienību. Tas bija posms daudzu cilvēku dzīvēs, ko nevar ne izdzēst, ne atgriezt. Mācāmies no sliktā, kas tajā notika, lai nepieļautu ko tādu vēlreiz. Tomēr nevajadzētu arī censties iznīcināt visu, kas ar to saistīts. Kā jau visām impērijām, arī šai bija savs progress, kas palīdzēja kopējai cilvēks attīstībai. Padomju Savienība ir sabrukusi. Laiks šķirt jaunu lapusi. Tas arī pagaidām būtu viss par šo tēmu. Šajā kanālā apskatu dažādas ar vēsturi, kultūru, ekonomiku
un sabiedrības procesiem saistītas tēmas. Lūdzu atstāj savu komentāru par to, ko tu domā šajā sakarā. Ja interesē dzirdēt ko vairāk, iesaku abonēt šo kanālu, kā arī paskatīties citus ierakstus tajā. Paldies par uzmanību! Līdz nākamajai reizei!